Re! Viss ēters ir te! Komponista Borisa Reznika vārds nesaraujam saistīts ar grupu Eolika, kurā pats kopā ar vienaudžiem no Emīla Dārziņa mūzikas skolas izveidoja tālajā 1966. gadā, sākotnēji gan ar nosaukumu Varavīksne. Savulaik Eolika bijusi slavena nevien pašu mājās, bet arī visā PSRS un devusies muzicēt pat aiz dzelzs priekškara. Komponists savā profesionālajā radošajā biogrāfijā ir radījis simtiem oriģinālu dziesmu gan savai grupai, gan dažādiem solistiem. Daudz no tām ir kļuvušas par sava laika hitiem un nav zaudējušas savu pievilcību arī šodien. Un tieši šodien Borisam Reznikam 75. Dzimšanas diena. Un, kā es teicu, ja parasti ciemiņiet pie jubilāru, šoreiz jubilārs ir pie mums Rīta Panorāmā un mums ir milzīgs, milzīgs prieks. Mums ir iespēja sveikt jūs, komponistu. Mēs tiešām sveicam. Paldies. Veselību, izturību un radošumu. Paldies. Paldies, ka šorīt esat pie mums šajā dzimšanas dienas rītā. Nu, noteikti agres rīts, nu, varbūt jums kā komponistam, kā radošam cilvēkam, tas jau ir ierasti agres, es nemācēšu teikt, bet ar kādām... Nav ierasti agres. Tomēr tad neierasti. Tas ir šausmas tik agri. Tad jau vairāk mēs novērtējam, ka esat šorīt atnācis pie mums. Bet, nu, kāds tad ir tas jubilējas rīts sācies? Ar kādu noskaņojumu? Ar labu noskaņojumu un ar panorāmu. Ar rīta panorāmu. Mēs esam pirmie sveicēji. Nu, izņemot dažus mūziķus. Mēs esam pirmie. Brīnišķīgi. Nu, noteikti skaista jubileja jums šodien. Un tas katra, nu, varbūt katra jubileja, varbūt arī tieši šī, varētu būt kāds zināms nu, atskaits punkts arī jūsu radošajā darbībā vai dzīvē vispār. Nu, kas ir tās pirmās domas, tās pirmās emocijas, pirmās izjūtas, ar ko šorīt modāties? Es esmu laimīgs, ka man nevajadzēja taisīt jubilejas koncertu, kas bija 5 gadus atpakaļ, tāpēc, ka tas ir tik smags darbs, un tā vajadzēja gatavoties. Un šodien, 75. gados, es nolēmu to netaisīt. Pietiek ar Eolikas jubilejas braucieniem un koncertiem. Nedaudz pabaudīt pašam arī šodien, nu, jā, vēl no cita nu, tāda aspekta. Jā. Jā, nu ko, jūs sakat, ka jūs esat laimīgs, es gan pieļauju, ka ļoti, ļoti daudz cilvēku nav par to ļoti tādu priecīgi, bet nu, visu cieņu jubilāram un, protams, ka jubilāram tiesības izvēlēties, kā savu dzimšanas dienu arī svinēt. Mēs jau pieminējām arī grupu Eolika, un mēs nevaram nerunāt par Eoliku, tad, kad mēs runājam par jums cieši kopā un radošā sadarbībā. Jūs esat stūrakmeņš šai grupai. Ja mēs domājam par Eolikas laikiem, varbūt ir kādi tādi mirkļi, kas visvairāk palikuši atmiņā? Nu, Eolika tā ir mana, nu, pusi no manas dzīves. Vispār dzīve sadalās trijos posmos. Mācības, ģimene, Eolika. Un tagad vēl ceturtais posms ir mana studija. Eolika, nu, tie bija, vēl ir šodien. Tie ir laimīgākie, foršākie gadi. Tā ir vēsture, un labi, ka mēs varam tagad, šobrīd, vēl turpināt, un visi dziet, un būs vēl jubilējas, nu, kvarteta jubilējas koncerti. Tā ir liela laime. Jā, jūs teicāt, tā tad mācības, ģimene, Eolika. Trīs dažādi konkurenti savā starpā. Kā tur ir ar to konkurenci? Kam ticis vairāk laika un enerģijas? Nu, apmēram vienādi. Mācības laikā parādījās pirmā Eolika. Tas vēl bija Dārziņa muzikas skolā. Pēc tam konservatorija, tagad muzikas akadēmija saucās. Nu, ģimene vienmēr bija. Blakus, sieviņa Aleksandra, starp citu mums pēc 2 mēnešiem. Zelta kāzas ar viņu, 50 gadi. 50 gadi, fantastiski. Tātad daudz jubilējas. Mani jubilēji. Nu, vienos svētkos. Jā. Jūs ar citu, mēs jau minējām sarunas pieteikumā, kas radīs vairākus simtus ordināli dziesmus, gan, protams, arī grupā Eolika, gan arī citiem solistiem. Jūs pats esat, nu, saskaitījis, vai kāds cits ir saskaitījis un iedevis šādu skaitu, cik tad esat radījis šo ordināli dziesmu? Nu, tiešām apmēram ap 100, bet es pats neskaitīju. Bet populārākas daudz mazāk, protams, populāras dziesmas.
Bet, nu, piemēram, tā pasaule, pasaulī tava atnākšana, atmostas Baltijas, domāju, tādi, tie tikai trīs piemēri, ko es nosaucu, tādi ļoti, ļoti, ļoti būtiski un paliekoši. Es neesmu Jane Fonda. Jā, protams. Bet kas ir tā panākuma atslēga jūsu muzikā, kā jūs pats to redzat, kādēļ šie hiti savu laiku radīti, joprojām dzīvīgi, joprojām aktuāli arī mūsu mūsu Visi laiku. Taču dzied līdzi un dejo tā kā trakti. Bet vai tikai tāpēc? Varbūt tur kāds komponista rokraksts, kas jums tāds raksturīgāks varbūt ir? Man grūti pateikt, es vienmēr atbildu, ka lai uzrakstīt vienu kolosālu hitu, jābūt kādām 50 dziesmām, un tas 49 dziesmas būs garām. Un viņas tur atvilknē kaut kādā portfelī stāvēs, un nevienam nebūs vajadzīgi. Tad vienkārši daudz jāstrādā, daudz jāraksta, un tad veidosies varbūt dziesmas, kas paliks visiem atmiņā. Es zinu, ka tad, kad radošajiem cilvēkiem jautā par viņu pašu tādiem mīļākajiem darbiem, viņi mēdz atrunāties, ka nu klausieties, tas tā kā bērnu izvēlēties, kurš bērns ir mīļāks un visi ir mīļi. Un es saprotu, ka noteikti visas dziesmas jums ir mīļas, bet vai nu tāda, kura vistuvāk pie sirds? Nu tiešām jūs pareizi pieminējāt, ka nevar izvēlēties no bērniem visskaistāko un vislabāko. Visas dziesmas ir mīļās, bet nu... Lielākā nozīme, protams, ir dziesmai balti, atmostas baltīm. Tur nav ko komentēt. Kas Par šo dziesmu ir daudz, protams, runāt, bet es domāju, ka vēlreiz varbūt mūsu skatītājiem arī atgādināt par to, ar kādām sajūtām tā dziesma tā, kā vispār viņa tā. Man radās ideja atmodas laikos un piezvanīja savam draugam Valdim Pavlovskim. Valdi, man ir ideja. Dziesma par Baltiju, trīs valodas, tas bija viss. Un dziesmas melodijas vēl nebija. Un tad Valdis uzrakstīja to ģeņālo dzeju, pēc tam ar lielām grūtībām organizējām tulkojumus lietuviski igauniski. Bet tā ideja bija, daudzi domā, ka tas ir veltīts Baltijas ceļam. Nē, tas bija pirms Baltijas ceļa, tā bija, tas bija 88. Gads rudens. Ideja bija ļoti vienkārša. Es nemāku viņu, nemācēju viņu kaut kā detalizēt. Es saku, Baltija, trīs valodas. Tas bija viss, ko es pateicu dzejniekam. Tas bija jau laiks, kad mēs dzīvojām tādos pārmaiņu vējos. Un tajā laikā arī tieši mūzika noteikti ļoti, ļoti nozīmīga loma spēlēja. Gan sabiedrības noskaņojumā, sabiedrības vienotībā. Es zināju, ka daudzi cilvēki kaut ko dara, lai dabūtu neatkarību, bet ko es varēju izdarīt? Es padomāju, ka tikai dziesma. Fonā mūsu sarunāja skatītāji varēja dzirdēt, un tagad arī noteikti dzirdēs jūsu veikumu sadarbībā Latvijas televīzija. Tad raidījumu Panorāmu 1995. Gadā. Pats atceraties, kā tas, kam tā ideja nāca, kurš kur uzrunāja, kā notika? Man liekas, ka pasūtīja Latvijas televīzija, protams, neatceros, kas tieši, bet kādu gadu gāja Panoramas galviņā un arī laikuziņa mūzika bija. Pēc tam, pirms tam Viktors Zemgales lasīja par laikuziņām. Par laikuziņām. Jā, to es nesen atcerējos un mocījos, kurā gadā tas bija. Pacēlu visus arhīvus un atradu, ka tas bija 95. Gads ārprats. Cik sen. Cik sen. Ko jums vēlēt svētdienā, kā jūs pats teiktu? Veselību un daudz koncertus. To visu un vēl divreiz vairāk. Es vēlam no sirds un tiešām sirsnīgs paldies par sarunu. Jūs vēl nedaudz pauskavēties pie mums, jo mums šobrīd gaidām saruna ar pāris jūs kolēģiem, mūziķiem, kas noteikti arī gatavi pastāstīt par savu sadarbību ar jums un kaut ko vairāk vēlēt jums šajos svētkos. Tāpēc mēs sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi Skudru. Ilze, labrīt, vai tu mūs dzirdi? Labrīt, Ilze. Labrīt, jā, es jūs dzirdu, kamēr jūs sarunājāties ar jubilāru, starp citu arī no sirds apsveicu jubilējā, tad man te pat blakus Latvijas televīzijas vestibilā viņa draugi, daži no tiem, Zintis Žvarts, Raivo Stašāns, Jānis Miltiņš un arī pārējie dalībnieki, kas, protams, sirsnīgi sveic Boris Rezņiku jubilējā. Bet vispirms gribu jautāt, kā jūs raksturotu komponistu? Kāds viņš ir, Zinti?
Nu, kā jau normāls mākslinieks, es domāju, ka viņš dzīvo muzikā un nodarbojās ar muziku. Un kas pats svarīgākais, pārāk nejaucās mūsu darbībā. Nu, ja ir patiešām vajadzība, tad piekuriģē, bet pārsvarā mūs tikai atbalsta un sako līdz, kā tas viss darbojās. Raivo, varbūt jūs atminaties kādu interesantu sadarbības faktu kopā ar Borisu Reizniku? Es varu pateikt, varbūt ne faktu nē, bet es varu pateikt, ka mums ir gods vispār spēlēt ar Borisu, jo es atceros, skolas laikā es jau klausījos ansambli Eolika. Toreiz neteicu grupa Eolika, toreiz teicu ansambls Eolika. Nu, mums ir gods būt kopā ar tādu leģendāru. Un tā ir iespēja izpildīt viņa kompozīcijas radītājas. Tiešām jā, paldies. Paldies. Jā, katram komponistam, manuprāt, labākā dāvana ir tas, ka viņa melodijas skan, dzied un tiek ierakstītas arī mūzikas vēsturē. Un jūs kā apsveikumu esat ierakstījuši arī kādu kompozīciju skaņdarbu. Zinti, pastāstiet par to. Jā, nu ļoti interesanta ideja, jo mēs ar Eoliku tātad koncertējām pagājušajā vasarā kā jubilejas koncertos. Un komponistu kungam bija ideja, ka otro daļu koncerta vajadzētu sākt ar instrumentālu skaņdarbu. Un tad viņš izvēlējās šo melodiju, ko oriģināli dziedāja Dainis Dobelnieks. Un tā melodija ir uzrakstīta jau 1983. Gadā ar Ārijas Elksnes vārdiem. Un jā, mēs sākām spēlēt un principā uzreiz pēc pirmā vai otrā koncerta bija skaidrs, kad ir ļoti jaudīgi, ļoti forši tas skan. Un mēs jau pieņemām tad jau lēmumu, kad jāieraksta studijā. Un tad mēs beidzot esam to izdarījuši tieši uz komponista dzimšanas dienu. Jā. Ieraksts ir tapis studijā un arī šorīt mums ir iespēja šo skaņdarbu dzirdēt. Lai skan!
Paldies par šo speciālo kompozīciju un apsveikumu jubilāram. Paldies! Paldies! Paldies jums par šo skaisto, skaisto mūziku. Paldies! Lai tiešām laba veselība, lai dzīvot prieks un lai tiešām arī daudz vēl radošu īstenojumu iecer jums. Paldies, pacentīšos! Paldies! Paldies, kompanists Boris Reznieks šorīt pie mums.